arī make-up spēja radīt brīnumus. Tagad kārta vizāžistei Kristai. Krista Zvirgzdiņa – profesionāla vizāžiste. Strādā gan ar privātajiem klientiem, gan arī Latvijas labākajiem fotogrāfiem un slavenībām. Sadarbojas ar stila un modes žurnāliem, veidojot vizuālo tēlu un sniedzot atsauksmes par dažādiem kosmētikas produktiem. Ikdienā Inese krāsojas maz. Ar melnu vai zaļu kontūrzīmuli iezīmē acu apakšējo malu, ieēno acis un uzkrāso lūpas. Novērtējot tavu sejas stāvokli un tipu, es redzu, ka tev mazliet ir šīs skumjās actiņas, jeb acu forma, kura tā kā ārējais kaktiņš slīd uz leju. Tas, ko mēs šodien ar grimu palīdzību veidosim, būs to acu tādu vizuālu pacelšanu tā kā uz augšu, lai apakšējā līnija izskatās, ka iet vairāk uz augšu, un arī actiņas izskatīsies jauneklīgākas, un attiecīgi tu pati arī izskatīsies pāris gadiem jaunāka. Ko man darīt ar lieliem tumšiem riņķiem zem acīm? Viņus ir jāmaskē ar dekoratīvās kosmētikas palīdzību. Visām sievietām, kuras saskaras ar zilajiem lokiem zem acīm vai ar kaut kādu pelēcību, ādas blāvumu, es noteikti ieteiktu lietot izgaismojošu korektoru. Korektoru mēs uzklājam tādā tā kā trīstūra formā zem actiņas un kārtīgi iztušējam. Lai konsīlerīts dienas laikā nekur neaizietu, nesasēstos tajās mazajās rieviņās, viņš pavisam noteikti ir jānofiksē. Un fiksācija notiek ar pūderi. Ineses seja ir sagatavota grimam. Uzklāta arī acu ēnu bāze, iezīmētas uzacis, kas actiņu padara atvērtāku, un nu varam pievērsties acu ēnojumam. Nu, tad ķersimies pie tās acu vizuālās pacelšanas un sāksim ar acu ēnošanu, bet pirms acu ēnām, lai tās būtu pigmentētākas un košākas, es tev uzklāšu līdzīgas krāsas zīmulīti. Šoreiz tas būs tāds baklažānu brūnīgs sajaukums. Zīmulīti mēs ieklājam acis ārējā kaktiņā, 1/3 no plakstiņa, lai actiņa paceltos uz augšu. Šim leņķim vienmēr ir jābūt slīpam. Sievietēm, kurām ir līdzīga acu forma un acis ārējais kaktiņš slīd uz leju, vienmēr jāatcerās kustību visu pludināt uz augšu. Otrs punkts acu formas izveidē ir iekrāsot ne tikai augšējo plakstiņu, bet arī apakšējo plakstiņu. Šī apakšējā līnija ir jāizvelk. Uz kurieni? Uz augšu. Tieši tā. Un kārtīgi izpludinām acu ēnus. Lai veiksmīgāk sapludinātu toņus, pie robežas, kur beidzas tumši brūnā krāsa, iepludina violetu toni. Tas iedos arī akcentu dabīgajai acu krāsai, bet ar melnu noturīgu acu zīmuli izceļ acis augšējo līniju. Inese parasti izcēl tikai apakšējo līniju. Acu grimu finalizē uzklājot skropstu tušu, bet grimu kopumā ar lūpu spīduma uzklāšanu. Vai tu esi gatava sev arī ieraudzīt spogulī? Jā. Jā, tad dosimies. Nāc man līdz. Kādas sajūtas? Vai tā esmu es? Jā, tā esi tu. Patīk, skaisti. Laikam jaunāka palikusi. Es solīju 10 gadus. Liekas, ka acis tā uz augšu paceltas. Tas ir tas, ko mēs gribējām izdarīt. Man ir liels prieks, ka mēs esam panākuši šo rezultātu. Ļoti patīk. Urā! Skaisti, paldies! Jūtos brīnišķīgi. Ļoti pacilāta un ar adrenalīnu. Un man liekas, ka es esmu izskatos ļoti skaista, jauna. Man prieks par sevi.